Re, viss ēters ir te! Jā, sveiki, labvakar! Kaut arī Zaļo zemnieku savienība pat turpinot balsu skaitīšanai noslīdējis otro vietu. Gaisotne šeit joprojām ir omulīga. Pirms brīža skanēja arī līderu runas apsveikumi. Un publikā varbūt negluži dziesmas, bet ik pa laikam skan sauklis saimnieki savā zemē. Es gan teiktu, ka Latvijā ir vajadzīgi ne tikai saimnieki, bet arī saimnieces, un tādēļ man blakus ir Daiga Mieriņa, ZZS Vidzemes saraksta otrais numurs. Trīs sasaukumus pēc kārtas ir 12 gadus, viņa ir bijusi saimniece Carnikavas novadā, pēc administratīvas teritoriālās reformas tagad Ādažu novada domas deputāte. Labvakar, Daiga! Labvakar! Vispirms par apvienību kopumā, kā jūs rakstāt, kas ir tas, kas pēdējos 4 gadus notika ar ZZS? Nu, pēdējos 4 gadus ZZS nav bijis viegls laiks, tāpēc, ka, protams, mēs bijām opozīcijā, un opozīcijā ir pilnīgi citi principi, kā ir jāstrādā, proti jāparāda ir vadošā partiju kļūdas, un tas nevienmēr varbūt ļoti veiksmīgi izdodas. Es gribētu teikt, ka mēs vairāk esam darītāji nekā tādi klaigātāji par cita kļūdām, kaut gan arī esam veiksmīgi norādījuši, un arī veiksmīgi esam ļoti daudz iniciatīvas, Stīves arī virzījuši uz saimu, tiesne visas viņas ir atbalstītas, bet tomēr mēs bijām redzami, pamanāmi, konstruktīvi, un es domāju, ka tas arī viens no iemesliem, kāpēc arī vēlētājs mūs ir novērtējis. Pavasarī jau pavisam drūma tā situācija izcēlās, bet tad atradāt kādu otru elpu? Nu, redziet, pavasarī bija situācija tāda, kad cilvēki katrs sāk meklēt savu izdevīgumu, un bieži vien, domājot par kopējo labumu, priekšplānā izvirzās personīgais labums. Un es domāju, ka viss notika ļoti labi, jo tie, kas gāja, tie aizgāja, lai viņiem veicas. Un mums tā bija ļoti laba iespēja beidzot pašiem, paskatīties uz sevi, paskatīties, kas varbūt līdz šim nav īsti veicies, uztaisīt tādu kā restartu, ievilkt telpu un iet uz priekšu pilnīgi ar jauniem spēkiem. Un to es varu pateikt viennozīmīgi, tāpēc, ka tie cilvēki, kas citkārt nebūtu tikuši mūsu sarakstos, šobrīd ir tikuši un ir spējīgi arī un ļoti labi arī sev parādīja šajā priekšvēlēšana kampaņā gan debatēs, gan ejot pie cilvēkiem. Un mums nav kauns ne par vienu cilvēku. Par sarakstiem tieši runājot, jums arī Vidzemes sarakstā un droši vien arī citos ir ļoti daudz tieši pašvaldību cilvēku. Kādēļ pašvaldību cilvēkiem, kas būtībā tikai pagājušajā gadā tika ievēlēti, būtu šobrīd jādodas uz saimi, jūsuprāt? Nu, tāpēc, ka mēs faktiski apvienojam visu to labāko resursu, kas mums ir, un ja mēs gribam kvalitatīvu saimu, tad viennozīmīgi jānāk jauniem cilvēkiem, tie, kas ir spējīgi, un varbūt tiešām, jā, mūsu sarakstos ir daudz pašvaldību cilvēku, bet tieši tā iemesla dēļ, ka viņi jau ir sevi pierādījuši, viņi ir parādījuši, ka viņiem ir aiz viņiem reāli darbi, nav kauns par šiem cilvēkiem, un es domāju, ka tas ir arī tas lielākais ieguvums, ka mums ir jauni profesionāļi. Par nākotnes darbiem runāt arī partijas programmā ir minēts, ka reformas tiks pārskatītas. Vai tas nozīmē, ka ir administratīva teritoriālā reforma, pret ko jūs esat iebildāt, varētu tikt grozīt jums nonākot pie vārdu? Es domāju, ka viennozīmīgi reforma būs jāizvērtē. Tas būs viens no arī mūsu pirmajiem darbiem. Arī mēs savā programmā esam ielikuši, ka mēs pārvērtēsim un kļūdas labosim, jo veids, kādā veidā daži uzskata, ka tas ir veiksmes stāsts, bet mēs varam likt ļoti daudz piemērus pretī, kur tas veiksmes stāsts drīzāk ir bēdu ielē un bēdu stāsts. Un viennozīmīgi mēs iesim šo demokrātisko ceļu, kad cilvēki beidzot ir jāuzklausa. Un mēs nevaram brutāli, tā kā tas bija viens piemērs kaut vai Ikšķils gadījumā, lai vai kas, bet Ikšķili mēs ar varu piespiedīsim kaut kur būt, un to mēs redzam arī ar citām daudzām pašvaldībām. Tā kā es domāju, darāmā ir ļoti daudz, protams, varbūt tā nebūs tūlīt pirmā prioritāte, jo skaidrs, ka mums dienas kārtībā ir citas lietas, bet tā būs viennozīmīgi viena no mūsu prioritātēm. Paldies, tā bija Daiga Mieriņa, ZZS Vidzemes saraksta otrais numurs, bet mēs atgriežamies studijā. Jā, paldies.